Šabat šalom. Lūksim vispirms atkal to kumbu, lūksim, kungs dāvā mums gudrības nāka lāsums garu, lai mēs spētu izprast to bagātību, kas ir tavā Torā, kā ir rakstīts. Torā civā ļānumo šeimu rašā, kēlāt Jākovu. Tas ir šo mantojumu Jākova draudzei, ko tu esi devis. Un pie kā, nu, arī mēs tagad piepulcējamies, kā saka arī prozelīti, tā arī gudrie komentāros raksta prozelīti, tie, kas ir pievienojušies. Un visiem, lai ir arī viens likums, un šoreiz mēs ir tas likums, ja, kā Tors stundi saucās to, kuru, kā gudrie saka, nevar izprast. Tu, kungs, palīdz mums izprast to visu dziļāku, pamatīgāku un arī šo daudz, kas būs atkārtojums. Bet lai mēs, tas mūsos tā labi iesēstos iekšā. Šo vārdā, Adonai vārdā, mēs to lūdzamies. Amen. Nu un mazlietiņ arī vēl, kā teikt, tad atkāpsimies atpakaļ, vai tā teiktu, nu, nevi atpakaļ vien, bet tāds, kurā vietā, kad tad dod šos likumus, ja, tad nav saucas nodaļa hukat, vai, kas saka par likumu, apskatīsim šo likumu par parā adumā, par sarkamu govu, ja tā. Un kur tas tiek dots iepriekšā nodaļā, ko nodaļā Korahs tur stāstīts par notikumiem, kas notika otrajā gadā pēc Izraela dēlu iziešanas no Ēģiptes. Un šai vietā ir Torā tāds kā lēciens laikā. Mēs uzreiz tiekam pārcelt 38 gadus uz priekšu. Par to, kas notika šajā laika periodā, Torā netiek stāstīts. Vienīgi tā ir Bemidbar 20. Nodaļā un 21. 1. Līdz 12. Īs aprakstīja notikumu, kas notika īs pirms šī laika perioda beigām. Bet 21. Nodaļā, tad tas jau būtu šajā Toras stundā. 21.12. Minētu vietu, kurā Izraels ieradās pēc 38 gadiem. Un tur ir tos ar jāsavieno, nu, arī tur ar Dvarim, ar piektām mūs, ja, 2.14. ir rakstīts. No turienes tie aizgāja un atmetās pie Zaredzes strauta. Un četirpadsmit 22. Tas būs tas, laikam, Dvarim ir. Tas laiks, cik ilgi esam gāduši no Kadeša Barnejas, līdz kamēr esam pārgājuši pār Zeredes upi, ir 38 gadi. Iekams visu karavīru audze bija gājusi bojā tuksnesī. Kā tas kungs to bija ar... Par tiem ar zvērest apsolījis. Tātad tas bija 5. Mozus. Jā, tad Dvarim. Nu jā, Dvarim tas ir 14. Tais pants. Un pēc šī panta mēs saprotam, ka šajā nodaļā beidzas laiks, kas ir
kad piepildījies tā kungs vērests visiem tiem vīriem, kas ir redzējuši manu godību un manas zīmes, ko es esmu darījis Ēģiptes. Darījis Ēģiptē un tuksnesī, bet kas tomēr man ir vēl kārdinājuši 10. Reizi nepaklausīt dan manai balsīm, tie nebūs redzēt to zemi, ko es ar zvērestu esmu apsolījis viņu tēviem. Nē, nevienam no viņiem visiem, kas mani nicinādām ir atmetuši, nebūs to redzēt. Nu, tas tāds, redzēt, kā ir tas nicinādām atmetuši. Vēl kas tad bija šajā nodaļā arī nomirst Mirjam. Pirmajā mēnesī, tas ir pirmajā mēnesī, 20. Nodaļa, 1. Pants. Tauta apmetās Kadešā un Mirjam tur arī nomir un tur viņa tika apglabāta. Un arī Ārons mirst. Un tas notiek 40. Gada 5. Mēneša 1. Dienā, kopš Izraela tēvi bija izgājuši no Ēģiptes. Tas jau būs tālāk. Bemidbar 33-38. Par tuksnes ilgušās Izraela dēlu paudzes nepaklausību mēs zinām no praviešiem. Sevišķi Ezehiela 20. Nodaļā. Šīs nepaklausības dēļ tas kungs atkal zvērēja. Tas Ezehiela 20. Nodaļa 23-24. Un tomēr es pacēlu savu rokas vērestam par tiem tuksnesī, ka tos izkaisīšu citu tautu starpā un tos izklīdināšu pa dažādām zemēm, tāpēc, ka tie nav dzīvojuši pēc maniem baušļiem, ir atmetuši manus likumus un nav sveitījuši manas svētās dienas, bet savus acis piegriezuši savu tēvu elkiem. Ezehiela 20. Nodaļa 23-24. Tā kā tāds un tā arī Izraels tika izkaisīts, un tā ļoti daudz projām ir izkaisīti un dzīvo citu tautu starpā. Nu, tas jau ir vairākās vietās praviešos teikts par šo izkaisīšanu. Un šīs nedēļas tors lasījums beidzas ar vārdiem, tad Izraela dēli devās ceļā un apmetās Moāba līdzi, dzenumā viņpus Jordānai, pretī Jērikai. Tauta pienāk uz stūpi apsolītās zemes robežām. Un tūlīņi sāksies šīs apsolītās zemes iekarošana. Nu tā, aplūkojam tā īsi, kur mēs atrodamies, ka teikt, ja tā var gan garīgajā, ziņā par to arī dēļ padomāt, gan arī šitai tieši, kur Izraels atrodas fiziski, tad atradās. Un tātad šis likums, kur gudrie saka, ka šis nav saprotams, šis likums. Nu, es tagad arī to tulkoju tā precīzāk un ir tāds dažs tāds nians, nu, daudz nepaspēja iztulkot, jā, daudz, bet tāds, un arī tādi interesanti komentāri bija daži. Un tātad 19. Nodaļa, 1. 2. Pants. Un runāja tas kungs un Mošē un uz Ārona sakot, šis Tauras likums, kuru pavēlējis tas kungs sakot saki Izraela dēliem un ņems te sarkanu govu bez vainas, kurai nav nekādas kaitas, uz kuras nav pacelts jūks. Nu un šeit jau atkal jau pirmā pantā jau
jau tātad šajos pirmos divos pantos man jau tāds redz tajā pirmā, kāpēc atkārtojas tas kungs saka uz Mošē un Āronu, kad tas kungs ir teicis. Tad ir atkal tāds šī sakritība, jo mēs tagad jau saprotam, ka tas ir runa par tā kungu eņģeļu, tā kungu vaiga eņģeļu, tad mēs to jau izprotam citādāk. Jo, nu, tad tos vārdus jau uzsver. Un runāja tas kungs uz Mošē. Ja? Un kur pavēlējis tas kungs, sakot. Tad viņš jau pats, kā teikt, ja tas būtu, kā teikt, tas kungs, ja, to saka, tad es jums saku. Tad tā būtu, varētu, nu, rakstīt, ja. Un vēl arī vārdi šos, Zothu katā torā, tūko arī šis mācības likums. Un lūk likums par mācību, lūk mācību pamatlikums. Un šāds rakstu salikums sastopams rakstos tik vēl vienā vietā. Un tas arī saistīts ar rituālo šķīstīšanu. Tas ir Bemidbar 31.21. Nu, tur atkal kādi jau dažādi tūko arī šis ir bauslības likums, tad tomēr tas ir, šis ir Toras likums. Zothu katā torā. Pats par sevi šās vārdu salikums it kā izraisa tādas pārdomas, jo tajā slēpts it kā pretruma, jo likums izpildīšanai, mācību izskaidrošanai, ja tādā veidā to kā gudrie tā komentē. Visaugstais pavēlē Mošē un Āronam šķīstīt tos, kas pieskārušies mirušiem. Svētkalpotājiem skaidri izklāstīts Toras likums, lai to izpildītu, bet likuma jēga svētkalpotājiem nav skaidri, jo Toras mācība neatklāja ārējās un iekšējās nešķīstības savstarpējo saistību, lai gan īsumā norāda uz ārējā un iekšējo savstarpējo sakarību. Nu, vēl šis viss tā vajag arī iepriekš, lai mēs tālāk izprastu īsti par šo sarkanās govs šķīstīšanos, ar ko tad šķīstīties tagad, jā. Un Šmot 21.1 ir rakstīts likumi, kurus tu izskaidros viņiem. Tātad vajadzētu izskaidrot. Bet tai pantā ir runa par mišpatim. Tas ir par tiem likumiem, kurus jāizskaidro un kuri saprotam. Rašī par to komentē, ka tur rakstīja, burtiski noliks viņu priekšā. Likumu jāizskaidro tik saprotam, lai tie būtu gatavi lietošanai, līdzīgi kā sagatavotai barībai, kas pasniegt galdā. Visaugstais sacīmo šeit, ka viņam nevajag domāt, ka pietiktu atkārtot ar ebriem šos likumus divas vai trīs reizes, lai viņi tos iegaumētu. Viņiem jāizskaidro baušu jēga, jo bez zināšanām jābūt arī sapratnē. Nu, tad tāds, ja ir skaidro daudz neizskaidro to baušu jēgu, tad arī visādi šie pārpratumi arī rodās, tieksim, ja, kā jau daudz saka, o, vecā derībā tu rakstīts zobs pret zobu, ja, tad acis pret aci, nu, ja to neizprot, nav tas izskaidrots, tad var arī, tad cits var tā arī rīkoties, par izsist zobu, izsitīs zobu, ja, un kādreiz tāds gitiks, Rabīns teica, viņš teica, kas man to tā būs labums, ja izsitīs zobu. Nu, tad zobārstam nebūs jālabo divi zobi, tā ieliek, diviem cilvēkiem.
Un kad runa iet par šo bausu, kur ebreji sauc, jā, tad, kā es teicu, parā adumā, sarkanā govs, tad Rašī raksta, ka šī bauša noslēpuma visaugstais atklājas tikai Mošē. Tos gudri apgalvo, ka noslēpums paliek neatklāts arī šodien. Mutiskā Tora izsmeļošāk spriež par rudās govs noslēpumu, bet arī tur saglabājas pretrunas starp cilvēku ārējo un iekšējo stāvokli. Mutiskā Tora sarkanās govs grēku attīriešo upuru saist ar zelta teļu grēku. Nu, tad tas ir atkal tāds tāds midrašs, jā, ir. Pēc tos dāvāšanas ar šiem atbrīvoja ebrejs no nāvs eņģeļu varas. Un no tā laika Izraela draudzē vairs neeksistē nešķīstība, kas saistīta ar nāvu. Tomēr pēc zelta teļa grēka viņa atkal kļuva mirstīgi. Un tātad pie viņiem atgriezās līķi nešķīstība. Tādēļ visvarenais paredzēja rudai govijai, kā teikt, teļa mātes lomu, kas attīra ebrejs no nešķīstības, kuru tai sagādāja viņas dēvs. Nu jā, tāds interesants midrašs. Bet vai šī bauša izpildīšana šķīstien uz zelta teļa grēku? Man šeit taču piespied visiem ebrejiem dzert ūdenī izšķīdinātus zelta teļa pīšļus, lai atklātos tie, kuri bija pielūguši zelta teļa. Tas ir uzņemt iekšķīgi pīšļus, kas ir izšķīdināti ūdenī. Upuriem penestā māte attīrīja šķīstīja ārējo cilvēku. Tā bija rituālā šķīstīšanās, pēc kuras ebreji drīkstēja ieiet templī. Tas ir. Un šodien ir ebreji, kur neapmeklē tempļa kalnu, arī tikai tādu iemeslu dēļ, ka nevar izpildīt šo bausu, jo nav sarkanās govs pelna. Viņi uzskata, ka neskatoties uz to, ka tempļa nav, tomēr šī vieta ir saglabājusi savu svētumu statusu, un viņi nevēlas pievienoties tiem, kas sagāna svēto vietu. Tātad tāda būtu. Nu, mēs tagad jau ir Atkal ir divas sarkanas govis, ir izaudzētas Izrēlā, ja, to pēc tam varam paskatīties arī, un nu, es tur nezinu, kā tie komentāri tur citam klāt, tu arī pēc tam, es domāju, ka kāds bija ielicis tur Facebookā. Nu, tad vēl tāds komentārs tieši par šo pirmiem diviem pantiem, kas tad bija tāds. Pēc iekšējo problēmu noskaidrošanas to pāriet pie Izraela savstarpējām attiecībām ar citām tautām. Pirmā saskarsme ar tām politiska, tad karš. Rabīns Kuks saka, ka tad, ja Izraela dēli nebūtu uztaisījuši šo zelta teļu, tad arī nebūtu nepieciešams karš. Jo Izraela morālais pārākums būtu tik acīm redzams, ka knānieši, ja, pamestu valsti bez cīņas. Izejot karā nepieciešams pagatavot zāles, kas šķīstī attīra no nāvis nešķīstības. Nu, tad kā teikt, rituālais. Stāsts par sarkano govu ir mājiens uz nākamo mirušo atdzimšanu. Jo tikai tas, kas spēja pārvarēt nāvi, ir spējīgs šķīstīt no tās nešķīstības. Un ar otro pantu sāks skaidrojums, var teikt, recepti, kā jāpagatavo zāles pret nāvi. Tiek ņemts pats lielākais sieviešu dzimuma aizdzīvnieks, potenciāls jaunas dzīvības nesējs, sarkanā krāsā, dzīvības krāsā,
bez kādas vainas un nav izmantots darbam. Tas ir maksimāls dzīvnieciskās pasaules spēku sakopojums. Un galvenais, kas man te piesaistīja uzmanību, ir tas stāsts par sarkano govu ir mājiens uz nākamo mirušo atzimšanu. Ja tikai tas, kas spēja pārvarēt nāvi, ir spējīgs šķīstīt no tās nešķīstības. Kas tad mirušais būs? Kas tad mirušais? Vai pēc jaunās derības viedokļa, tad mēs bijām miruši, ja tā varētu tā sacīt. Jā. Dzīves gan bija. Jā. Vēl jau bija viens, kas arī tas bija atklāsums grāmatā ar, kur es reiz tas tieši uz atklāsums grāmatā. Tev ir vārds, redziet, tad, nu, kā no... Jā, trešā nodaļā, jā. Atklāsums trešajā nodaļā. Es zinu tavus darbus, tev ir vārds, ka tu dzīvo, bet tu esi miris. Trešā nodaļa tas ir jau... Sardu draudz, kā teikt, vadītājam, tiek šāda vārda, teiksi. Un tas vārds tur ir personu vārds, jā, tur ir personu vārds. Tur ir krievolodā tas jāizlasa, tad, kā teikt, uz, ja tas būtu. Reiz es teicu, ka šeit kādreiz gribēju nolasīt no Bībeles kādu pantu. Nebija man Bībele līdzā, un es paņēmu šo grāmatu un atveru, un te pasvītrots tas, tev ir vārds, ka tu dzīvo, bet tu esi miris. Jā, pasvītrots un pierakstīts klāt Oskaram. Tad tas man, tāpēc man tas tā uzrunāja, kas ir. Es jau arī, nu, nezinu, vai tas bija. Man, jo tur vēl viens Oskars bija, bet tas gan nebija klāt, vai tas bija man domāts, un ka tas, kas to pasvītrojas vai kam citam. Bet Efeziešiem 2, 2. Nodaļa, 1 līdz 9, izlasīsim to. Arī jūs bijāt miruši savos pārkāpumos un grēkos, kuros reiz dzīvojāt, pakļaut šīs pasaules varas nesējiem, gais valsts valdniekam, garam, kas vēl tagad darbojas nepaklausības bērnos. Kopā ar tiem arī mēs visi reiz dzīvojam savus miesas kārībās, ļaudamies miesas un miesas prāta iegribām, pēc savas dabas būdām dieva dusmības bērnu, kā vispārējie. Bet Dievs bagāts būdam žēlstībā savā lielajā mīlestībā, ar ko viņš mūs ir mīlējis, arī mūs, kas savos pārkāpumos bijām miruši, darījis dzīvus līdz ar mašjā. Žēlstībā jūs esat izglābti. Viņš iekši šo mašjā, un līdz ar viņu mūs ir uzmodinājis un paaugstinājis debesīs. Lai nākamajos laikos, ja šo Hamašjahā mums parādītu savas žēlistības un laipnības pārplūstošo bagātību. Jo no žēlistības jūs esat pestīti ticībā, un tas nav no jums, tā ir Dieva dāvana. Ne ar darbiem, lai neviens nerīdītos. Tas tāds, bet bez darbiem atkal tas tad dažādas šīs pieejas varbūt, bez darbiem atkal ticība. Nedzīvi. Nu, iesim tad tālāk ar to stundā. Ar trešo pantu. Tātad tagad ar trešo pantu. Tātad par
govi, ko ņēmām, ņēmām to govi, ja, jāņem govs. Un tad dosiet trešais, un dosiet to Kohenam Eleazaram, un izvedīs to ārpus nometnes, un nokaus to viņa vaig priekšā. Un ņems Kohens Eleazars no tās asinīm ar savu pirkstu un slacīs pret liecības telts, nu, burtiski vaigu, priekšu. No tās asinīm 7 reizes. Un sadedzinās to govi viņa acu priekšā, viņas ādu un viņas gaļu un viņas asinis ar tās zarmu satur to sadedzinās. Un ņems Kohens cietru koku un īzapu un keramzīna zīdu un metīs pa virdu degošai govī. Nu, govs tiek pilnībā sadedzināt, jā, pilnībā likvidēt dzīvību. Piem maksimālās dzīvnieciskās pasaules pārstāvs likvidācijas pievieno visu augu dzīves diapazonu. Tātad pats lielākā koku, ciedri, zaru un ļoti mazu augu īzā. Un keramzīns, tas ir viens no tulkojuma variantiem, ir tāds, ka tā ir krāsa, kas iegūt no attiecīgas tārpu sugas. Un magāzākais tārpiņš ir dzīvnieciskās pasaules antipods milzīgai govī. Viss dzīvnieciskā un augu dzīvība tiek pilnībā iznīcināta, jo no pelniem jau vairs nekā nevar uztaisīt. Nu, tāds komentārs bija. Tātad, un mazgā savus drēbes Kohens, un apmazgā savu miesūdenī, un pēc tam viņš ieies nometnē, un nešķīst tas Kohens līdz vakaram. Un tam, kas to ir sadedzinājis, atkal mazgā savus drēbes ūdenī, un apmazgā savu miesūdenī, un nešķīst līdz vakaram. Tad redziet, viss, kas darbojas gar to un taisa šīs zāles, ja, kā komentārā bija zāles pret to nešķīstību, tas paliek pats nešķīsts. Rituāli nešķīsts, jā. Un tad 9. Pants ir un savāk šķīsts vīrs tos govs pelnus un novietos ārpus nometnes šķīstā vietā. Un tie būs Izraela dēlu kopienai, lai sargātu šķīstīšanās ūdeni. Šķīstīšanās ūdenim, grēku attīrošais upurs tas. Un mazgās govs pelnus savākušais savu drēbes un nešķīs līdz vakaram. Un būs tas Izraela bērniem un atnācējiem, tad atnācējs atkal šeit ir tieši ger, pienācējiem, arī, teiksim, arī proselītam, kā te tur ir tas teikts arī apustuju darbos, arī mums iztūkots ir kaut kur proselītam citās tūkojumos, jo ticības biedri, lai kāds labāk varētu izprast. Un, tātad, un būs tas Izraela dēliem un atnācējiem, kas dzīvo viņu vidū mūžīgs likums. Kas pieskars pie mirušā, pie ikviena cilvēka dvēseles un nešķīs 7 dienas, 11. Pants. Tad atkal pieskars pie mirušā, ik viens cilvēks dvēseles, nefeš, tieši nefeš. Nefeš padam. Un nešķīs 7 dienas. 12. Un šķīstīs, šķīstīsies tajā
Nu, te būtu, te atkal ir tā, tāds interesants, kas ir tāds jautājums, man šķīstīsies tajā. Tur ir bo. Viņā iekštā ievritā. Tā būtu. Tad atkal es šeit redzu tā norādījumu, kā saka mājien, uz mašajā. Šķīstīsies iekštā trešajā dienā un septītajā dienā šķīsts. Bet ja nešķīstās trešajā dienā un septītajā dienā, nebūs šķīsts. Lo. Idhar. Lo. Tātad tāpēc pārliek šķīsts. Nu, kur tad jaunā derībā mēs to varam rakstu vietu, kur pieminēts par šo bausu ir. Jo ja āžu un vēršu asins un jaunas govs pelna apslakot sagānītos šķīstie miesas šķīstībai, cik daudz vairāk amašjāha asins, kas mūžīgā gara spēkā pats sevi ir bezvainīgi upurējis Dievam, šķīstīs mūsu sirdsapziņu no nedzīviem darbiem kalpošanai dzīvajam Dievam. Tad tas ir ebrejiem 9. Nodaļa 13-14. Nu, šeit es to saskatu tieši 12. Pantā arī, kur bija Tors stundā, jā, iekštā, iekštā šķīstīsies. Nu, nu, protams, cits jau var teikt, nu, tas ir, nav iekštā. Var jau teikt arī tā jau ūdenī jāšķīstās, šeit kāds bija tāds kauts komentārs, mazliet tur bija no Šterna, kad pirms Kohens, Jonkipurā pirms Kohens ieiet šis, nu, augstais kolienis, jā, iegāja svētu svētajā vietā, viņi ar šo ūdeni apsvecīja, lai būtu šis atgūtu šķīstīšanos, jā, lai būtu šķīsts. Ja tas tā ir, tad tā, tad arī, nu, Šterns raksta, kad tas paskaidro, kāpēc šeit tiek pieminēts šis tie govs pelni. Nu, kā mēs varam, es jau tā domāju, arī daudz atkārtotu, mums, es klausījos te mazliet Aleks, un Aleks arī višā, kad es tā atkārtošana, kad ir vajadzīgi un viņš redzējis kādu, nu, arī repatriants, nu, tie, kas ir jau atgriezušies tagad, nu, uz Izraelu pārcērušies ebreji atpakaļ dzīvot, ja, kad viņi kaut kur, nu, stāvējuši kādā rindā, un priekšā arī viens tāds vecāks vīrs, nu, uz kādu 60 gadu pāri, un tādu mazu grāmatiņu las. Kāds prasa, ko viņš las? Nu, viņš toru las. Nu, vien no toru grāmatiņām tāds kabats formāti ir arī. Tas tās pabrīnījies, teica, kā? Viņš tagad tikai las toru. Saka, tad iznāca paskaidrot atkal, ka tas viņš jau las to noteikti kā 60. Reizi. Un katru reizi kaut ko jaunu ieraugu, kādu iespējas ieraudzīt, jā, kādu atklāsim. Tāpat arī, ka es te tagad tāds, tā, kā šos norādījumus, jo, nu,
12. Pāns, ja mēs, protams, arī tu... Kā ir šeit ir paskaidrojuši, 3. un 7. Dienā viņam ar šo ūdeni jāšķīstās, bet, bet orģinālā nav tur tāds. Nav ūdens vispār pieminēts. Tas ir atkal tāds, kas mums tāds interesanti pēc tam atklājas, ko tad arī var ieraudzīt, ja, kuro reizi jau lasam, nu, un tad, kad precīzāk šo, tad cits izlasam. Nu, tagad to visu arī var salīdzināt, kāpēc, kā tas ar kā šis vēstures autors ebrejiem, ja, go pielīdzina šim Ješua upurim. Un tātad vispirms ir sarkans, ja, vēl par sarkano kā. Nu, komentētājs saka, kad pirmais miesiskais cilvēks tika veidots no sarkanīgas zemes. Nu, vai tas tā ir? Tas arī var paliek jautājums. Bet materiāli, no kā tika veidots pirmais cilvēks, ir zeme. Un oriģinālā rakst tieši tāpat kā sarkanā. Ja? Atšķirība tikai izrunā. Adamā zeme, adumā sarkanā. Tādā veidā termins adumā vienlaicīgi norāda arī uz cilvēku miesisko dabu un mašjā, kurš arī pieņēma asins un miesu. Vēl sarkanai govīgi bija jābūt bez vainas, tātad, ja, kā mēs lasījām, ja, uz kuras jūks nav bijis likts. Un tāds bija Mašjāks Ješua, ebrejiem 7.26. Svēts, bez ļaunuma, neaptraipīts, atšķirs no grēciniekiem. Un vēl ebrejiem 4.15 bez grēka. Nu, bet citur arī lasīt bija, nu, tad viņš mācījies paklausīt no tā, ko cits bija arī, tad. Nu, šādā veidā, es to saprotu, raskatos vēl sarkanā krāsa, vēl norāda arī uz grēku, ja? Kaut jūsu grēki arī būtu sarkana kā asinis, tomēr tie paliks balti kā sniegs, ja tad Ješua Jahu 1.18. To es jau arī par jauki pur kalpošanu, ka mēs runājam, ja, tad mēs to arī atceramies. Te viss to vēl atkal, jo teikt, kā to visu savienot, kāds var teikt, prasīt. Ar Mašjāhu savienot. Govs sarkan kā grēki no ārpuses, bet iekšēji tīra, šķīsta tamē. Un kā tad ir Jesajas 53:5-6? Viņš bija ievainots mūsu pārkāpumu dēļ, mūsu grēka dēļ satriekts. Mūsu sods bija uzlikts viņam, mums par atpestīšanu. Ar viņu brūcēm mēs esam dziedināti. Mēs visi maldījāmies kāvis, ik viens draudzījās tik uz savu ceļu, bet tas kungs uzkrāva visus mūsu grēkus viņam. To, kas grēku nepazina, viņš mūsu labā ir darījis par grēku, lai mēs viņā kļūtu Dievu taisnību. Viņš darījis par grēku, tas kungs 2. Korintiešiem 5.21. Redzēt to visu tādā, tā, ja savieno kopā, kas grēku nepazina, viņš darīs par grēku. Un, ja, kā tas ir šo sarkano govu, ja? Ja to salīdzina. Tas kungs saka Mošē un Āronam, ņem pilnīgo, pilnību, nodot pilnību par grēku attīrošo upuru. Un ar šī upura starpniecību daudz gūs
iespēja un spējas šķīstīties. Jo tāds, šeit vēlreiz no ebrejiem 7:26-27, jo tāds augstais priesters mums arī pienācās, svēts, bez ļaunuma, neaptraipīts, atšķirts no grēciniekiem un pacelts augstāk par debesīm. Kam nevajag kā tiem augstiem priesteriem ikdienas upurēt vispirms par saviem, pēc tam par tavas grēkiem. Jo to viņš ir izdarījis reizi par visām reizēm pats sev upurēdams. Tātad, govs jāizved ārā no nometnes, ja? Arī tas ir tātad, tas arī to jau lasījām, ja? Tāpat arī ir šo cietu ārpus nometnes. Vēstulē ebrejiem šai sakarā minēts par vēl vienu upuru, kur sadedzināja ārpus nometnes. Ebrejiem 13:11-12. Jo kur kurstoja asins augstais priesters par grēkiem ienēs svētnīcā, to miesas tiek sadedzināts ārpus nometnes. Tāpēc arī šo, lai ar savām asinīm tautu darītu svētu, ir cietis ārpus vārtiem. Jā, un par šo upuru, kas ir sacīts trešā mūzes, ja? Šmot 6:23. Bet katrs grēku upurs, no kura asinīm ir jau ienests saiešanas teltī, lai izdarītu sazdīdzināšanu svētajā vietā nav ēdams, bet tas ir ugunī jāsadedzina. Arī šis upurs ir jāsadedzina ārpus nometnes. Un tātad, jā, šis, kur nolasījām, 4:12. Nē, 4:12. Kaut kur laikam sajaucas. Nē, paskatīsimies. Jā, tur kaut kas ir sajaucis. Bet šīs rakstu vietas arī palīdz saprast to ebrejiem 9:12 sacīto. Bet ar savām pašu asinību reiz par visām reizēm iegājas svētnīcā un panācis mūžīgu izpirkšanu. Nu, vēl jau arī par šo te tātad, no kur asinību ienest saiešanas teltī, lai izdarītu salīdzināšanu svētājā vietā no vēdams. Nu, man jau arī tas daudz reizes esmu to atgādinājis. Nu, un tad ir tāda tas par šo tā saucamo kristiešu svēto vakarēdienu, ja. Vēl kāds viedoklis par to, ko nozīmē ārpus nometnes. Cilvēku dzīvnieciskajai grēcīgai dabai jātiek satriektai ārpus nometnes. Tas ir mūsu zemes pasaulē, lai varētu ieiet nometnē dzīvā Dievu pilsētā debesu Jerušalaimu. Debesīs pierakstīto pirmdzimto draudzei un Dievam. Tas atkal ir ebrejiem 12, vēstulē ebrejiem 12. Nodaļa 22:23. Apslacīšanai vēl jānotiek tātad 3. un 7. Dienā. Ja nav notikusi 3. Dienā, tad nevar sekot 7. Dienu. Kā to attiecināt?
uz mūsu dzīvi. Nu, šeit es tādu, kā Midrašu uzrakstījis, esmu. Es dzīvoju savu pasaulīgo dzīvi, līdz sadzirdēju, ka mani velk tēvs, un sapratu, ka esmu bijis saskarē ar mirušo, un sajūtu vajadzību šķīstīties. Man sacīja, teiks, pieņem Jēzus Kristu par savu glābēju, un tu būsi glābts. Pieņēmu un turpināju dzīvot tāpat. Ja nu vienīgi sāku apmeklēt baznīcu un nedaudz lasīt rakstus, tad es aizpār izlasīju, ko Jēšu pats saka. Johanam 6:5. Ir rakstīts praviešos, un tie visi būs Dieva mācīti. Tik viens, kas tēvi ir dzirdējis un no viņa mācījies, nāk pie manis. Tātad pie viņa var atnākt tikai tas, kas mācījies. Vēl jau arī galatiešiem rakstīts. Tātad Tora līdz Mašiahām ir bijusi mūsu audzinātāja, lai mēs ticībā kļūtu taisnot. Man nav bijusi audzinātāja. Tad, kā saka, tad nebija. Sāk pievērsties audzinātājai, jo ja šo atnāca, lai izpirktu tos, par kuriem valdīja Tora, ka mēs iegūtu bērnu tiesības galatiešiem 4:5. Pieņemsim, ka tā sāks manas apslacīšanas trešā diena. Un arī vēl tātad ebrejiem 10:14 ir. Jo ar vienu upuru viņš uz visiem laikiem ir padarījis pilnīgus tos, kas tiek darīti svēti. Nu, tad tiek darīti svēti. Es arī tas ir, tiek darīti svēti. Un daudz reiz krītam, un kā rakstīts ir, krīst, taisnais krīt 7 reizes. Un cik reizes, kā jūs šoteic, cik reizes būs piedot savam brālim, vai 7 reizes pietiek, jā, viņš teica 7 reizes 7. 70 reizes 7, jā. Nu tāds, arī tai psalmā, ko šorīt ir, ko lasījām, jā, jā, tajā 66. jā. Tur arī bija šis par šo šķīstīšanu, jā, ir. Bija kā pārkausēšana, jā, kā kausēšana. Desmitais pants. Jo tu mēs esi pārbaudījis ar Dievs, un esi mūs dzidrinādams kausējis, kā kausējis sudrabu. Tātad vien tīrāks un tīrāks. Reizēm jau tā liekas, tie sārņi vēl tik daudz ir, kad tātad, kad ciklī tā vēl jāiet, līdz būs tas svētais, jā, līdz svēti. Svēti tas ir atdalīti, jā. Tātad, kā saka, process nav beidzies, jā, bet apustuļu darbos 17:30 ir, bet Dievs tātad atstādams, neievērots, nezināšams laiks, tagad aicina visus cilvēkus visur atgriezties no grēkiem. Un savienojam ar ebrejiem 1:3, jo Jēšu ir izpildījis šķīstīšanu no grēkiem. Bet tas ir tikai tiem, kas nožēlo. Lasot tālāk jau vēstules ebrejiem 10. Nodaļu, mēs lasām, ka autors raksts par jaunās derības slēgšanu, par kur rakstīts Jeremijahu, jā, tātad Jeremijas 31:33. Tur arī varam izlasīt par nosacījumiem, kāda būs pie jaunās derības slēgšanas un kā. Un arī
ar ko tā tiks slēgta. Tā jau būs 7. Diena pasaules mērogā. Tā būs 7. Miera 1000 gadu. Mašjah ēre, ja? Tā to var arī saprast. Bet līdz tam laikam notiks arī, ka arī no sapratīgiem daži kritīs, lai taču šķīstīt, vētīt un garīgi tīrīt līdz dienu beigām, jo Dieva noliktais pēdējais laiks vēl nav klāt. Daudz tiks izraudzīt, šķīstīt un tīrīt un pārbaudīt, bet bezdievīgie paliks bezdievīgi un tie to nesapratīs, bet sapratīgie to sapratīs. Tas ir no Daniela grāmatas 11. Nodaļas 35. Pants un 12. Nodaļas 10. Daniela grāmatas. Ja. Arī tur ir. Nu, bet bezdievīgie paliks bezdievīgi. Tas, manuprāt, tur noteikti ir rakstīts, kad ļaundara oriģinālā. Bet tagad no galvas neatceros, vai tur bija šī nodaļa bija ivritā vai armiešu valodā. Līdzīgi jau saka arī ir šo, ka nesapratīs. Ir šo Johanam 7:16-17. Ja šo viņiem atbildē, mana mācība, Tora, nav manas paša, bet tā, kas man sūtīs. Ja kāds grib darīt viņu prātu, tas sapratīs, vai mana mācība ir no Dieva, vai es runāju pats no sevis. Un šeit tāds interesants mazlietīm par to, kas tāds... Tāds interesants atkal izklausās, tā visu laiku, nu kā izklausās, ja, lasam. Nu, tā, cik tālu mēs bijām. Mēs bijām, izlasījām līdz tad 12. Pantam. Bija tas precīzāks tulkojums. Nu, tālāk man nav precizēts šis tulkojums, bet tagad no 12. Parasīsim uz priekšu. 13. Un ik viens, kas pieskāries miruši cilvēku nedzīvam ķermenim un nav no savu grēku atbrīvojies, tas aptraip tā kungu mājokli un tādu dvēseli, lai izdeldē no Izraela tāpēc, ka tam pāri nav slacīts šķīstīšanās ūdens, viņš ir nešķīst, un nešķīstība vēl ir uz viņu. Bet šāds ir likums par cilvēku, kas mirst pats savā teltī. Tur gan tāds precīzāk būtu atkal lūk mācība. A Torā. Lūk šī mācība tā būtu. Tūlīt pastipsimies tad precīzi to 14. Pantu. Zot a Torā Adam. Adam ki jamut. Nu jā. Šī ir tad mācība, arī tā varētu to tulkot, ja? Vai Tora. Ja cilvēks nomirst teltī, tad ik viens, kas ieies teltī un ik viens, kas tani atrodas, būs nešķīs 7 dienas. Un 15. Un katrs atvērts trauks, kuram nav blīvi noslēdzošu vāku virsū, nešķīsts viņš. Nu, te atkal tāds jautājums varētu būt rodās, jā.
Visu laiku runa par cilvēku un te uzreiz par traukiem. Ko saka Raši? Raši šeit runā par Māru traukas. Nepieņem nešķīstību no ārpuses, bet tikai nešķīstības avota iekšpusē. Pat nepieskaroties iekšējai virsmai. Ja vāks blīvi noslēdz trauku, tad tas ir... Ja nenoslēdz trauku, tad tas ir nešķīsts. Un attiecīgi, ja tam ir blīvi pieguļošs vāks, tad tas ir šķīsts. Tomēr metāla trauks kļūst nešķīsts, neatkarīgi no tā, vai tam ir blīvi noslēdzošs vāks vai nav. Jo tas pieņem nešķīstību gan no iekšpuses, gan ārpuses. Nu, tirku par to padomāt. Par šo trauku. Kāds ir mans traukus? Vai man ir tas vāciņš virsū? Vai nav? Vai es ir, esmu šo, nu, savu sevi kā trauku, jā? Šķīstījis. Tur ciet, tur stingri šo vāciņu. Ir šis pievuļošais vāks. Jo ja tur ir, jā, katrs, un katrs precīzāks, tas būtu, jā, katrs atvērts trauks, kuram nav aizbāznes, bet to, ko tā apsiec ar aukuli, ir nešķīsts. Koļklī, redzat atkal, ja tas lasa ivritā, koļklī. Uzreiz te ir jau atkal, teiksim, tur jau kabalists teikt, kas ir klī. Klī tas ir šī mūsu... mēs esam kā trauks. Nu, to varbūt nepīšu šeit iekšā. Un par šiem traukiem arī, jā, vēl... Šajā sakarā ir šo vārdu, jā. Nē, viņš pirms Šauls, jā. Šauli, 2. Korintīšiem, 4. Nodaļa, 6-7. Jo Dievs, kas ir sacījis, lai gaismu aust no tumsības, ja atspīdējis mūsu sirdīs, lai apgaismotu mūs ar atziņu par Dievu slavu, ja šo amašiāk vaigā. Vai... Bet mēs glabājam šo mantu malu traukos, lai spēka pārpilnība būtu no Dieva un ne no mums. Tad atkal tas malu traukus, ja mēs atkal, ja tam, kam Šauls raksta šo vēstu, viņas zina, kas ir šie malu trauki, kādam tam malu traukam jābūt. Pat vāciņiem vai ir virs pilnībā. Un tur arī ir šo vārdu, vēl var teikt, no Mateja 23:25-27. Vai jums raksta mācītāja farizē, jūs liekuļi, jo jūs šķīstāt kausu un ļodas ārpuses, bet no iekšpuses tie ir pilni laupījumi un negausības. Aklo farizē šķīstība priekš kausu un ļodas iekšpuses, lai arī to ārpusi to šķīst. Vai jums rakstu mācītājiem farizē jūs liekuļi, jo jūs esat līdzīgi nobaltētiem kapiem, kas no ārpuses izskatās jauki, bet no iekšpuses ir pilni ar miroņu kauliem un visādu netīrību. Un tad atkal
šeit, kas jau zina Toru, tas labāk sapratīs. Galvenais jau arī šeit, kas tad ir šķīstība priekš iekšpusi. Tad, kas tad ir? To malu traukos es glabāju. Ja, ir iekritis iekšā šajā manī kā malu traukā kaut kas slikts, kaut kas nelabs, tai skaitā arī kāda sveša mācība, teiksim, ja, tad ir jašķīsta viņa. Ir iespēja vēl šķīstīt šo kausu ļodas iekšpusi. Otrā psalmā ir sacīt, ka dēls tautas sadauzīs, kā māla traukus, tās, kas trokšņo un tukšmēluš. Nu, šoreiz tur netkoriģēja to tulkojumu. Otrā psalmā tad jā, es varam vēl pēc tam paskatīties, varbūt precīzāk, kā tas ir. Pēc pēdējām rakstvietām var rasties arī jautājums, ko tad tagad darīt. Tomēr, ja šo vārdu Matita Jāko evaņģēlijā mums saka, ka trau, kas sauc cilvēks iekšpusi, var šķīstīt. Ja, tad, lai nebaudu starp tiem, kurus viņš sadauzīs. Nu, nezinu, varbūt šodien ar šo beigsim pietiks, ja, jo te jau vēl jau bija arī šajā Toras stundā, tad arī par varu čūsku, kurus, kā rakstīts, tas kungs uzsūtīja. Nu, 21.6. Man viss pavisam īs, vai būtu to vēl. Un uzsūtīja tas kungs tautai tās dzēlīgās čūskas. Nahašim vasarafim. Un tās sadzēla tautu un daudz no Izraela tautas nomīra. Un šos uzsūtīja vārdus un uzsūtīja, vai šlāk, var tūkot arī un atlaid, vai palaid. Nu, tad tur varbūt kautāsiet kādu starpību. Un tur ir nevis, Girš komentē tā, nevis Nahašim Srafim, bet Anahašim Asrafim, tās dzēlīgās čūskas, ar noteikto artikulu. Tās dzēlīgās čūskas vienmēr ir mitušas tuksnesī, bet līdz tam laikam Dievs savā paredzītībā neļāv tām tuvoties ļaudīm. Tātad Dievs atcevšos ierobežojumu un tuksnešu čūskas atgriezās pie saviem dabīgajiem ieradumiem un cilvēku kļuva par viņu upuriem. Tā, mums šeit runājot par tuksnesi, caur kur tā kungu brīnišķīgais spēks Izraela dēliem atļāva iziet veseliem, nosauc to kungu par tādu, kas veida mūs pie piektā mašērbišu, to saka dvarīm 8.15, kas veida mūs pa plašo un briesmīgo tuksnesi, kur bija dzērīgs čūsks un skorpioni. Nu, no šajienas arī redz, ka tas čūsks, tā ir dabīga parādība tuksnesī, tāpat kā slāps. Tad palaid šīs čūsks vaļā. Bet palaid čūsks vaļā, bet pēc tam, ko tad tauta saka, 7. pantā,
Redziet, jā, mums ļoti latviešu valodā jau ir atņemtās čūskas, bet oriģinālā nav čūskas. Oriģinālā ir tad tauta nāca pie mums šiem un sacīja, mēs esam ar saviem vārdiem grēkojuši pret to kungu un pret tevi. Lūdzu to kungu, lai viņš mums atņem to čūsku. Un tad Mošē aizlūdz par tautu. Tātad tauta, šī čūska, apsūdzēta.